Noslēdzies konkurss jaunajām māmiņām Mammu biznes, ko organizēja žurnāls Mans mazais ar bankas Citadele atbalstu. Tajā piedalījās 82 sievietes, kuras savu biznesu uzsākušas grūtniecības laikā vai līdz bērna 2 gadu vecumam. Arī mēs gribējām būt līdzatbildīgi demogrāfijas veicināšanā valstī. Es, protams, ņēmu vērā pašas pieredzes un salīdzinoši pirms pāris gadiem tikai atgriezos no bērnu kopšanas atvaļinājuma. Un man apkārt bija mammas, kuras ir, nu, ja ne gluži sākušas biznesu, tad vismaz realizējušas savus hobijus jau nākamā pakāpē, ka varbūt tas ir maziņš tā kā iztikas avots vai arī kāda cita veida projektus. Un tu man likās, ka tas ir laiks, tieši bērnu dzimšana, gaidīšanas laiks varbūt arī, kad tu tā kā paver tev jaunas radošas lūciņas, kā ir teikusi viena no mūsu nominantēm. Saskaņā ar datiem, Latvijā tikai 10,2% no visām sievietēm vecumā virs 15 gadiem strādā nepilnu darba laiku, kas Latviju ierindo starp valstīm ar zemāko nepilnu laiku nodarbināto sieviešu skaitu. Tāpat pašlaik likumi Latvijā neparedz iespēju saņemt bērnu kopšanas pabalstu un strādāt daļēju slodzes darbu, tādā veidā nodrošinot mamām papildus ienākumus un iespēju nezaudēt savu profesionālo kvalifikāciju. Valsts politika ir dzimumu līdztiesības kontekstā ir vērsta uz to, ka jābūt šai salāgošanai, tad šī likuma norma liek izvēlēties. Vai es esmu mamma, vai es esmu darbinīca, bet es nevaru būt mamma un darbinīca vienlaikus, nezaudējot ekonomiskos labumus. Bankas Citadele pieredze rāda, ka kopumā sievietes uzņēmējas vēl aizvien ir ievērojami mazākā vīrieši, aicinot sievietes uzsākt savu uzņēmējdarbību arī tā iemesla pēc, ka tas ļauj veidot sev elastīgu darba ritmu, kas sniedz iespēju plānot savu laiku un nepieciešamības gadījumā vairāk laika pavadīt ar savu ģimeni. Pēc bankas pieredzes nozars, kurās sievietes darbojas visaktīvāk, ir mazumtirdzniecība un pakalpojumi, un konkursa laikā saņemtie pieteikumi liecinājuši, ka sieviešu uzņēmēju biznesa idejas ir drosmīgas un dzīvotspējīgas, un radītie produkti un pakalpojumi tādi, kas atbilst ne tikai Latvijas tirgus vajadzībām, bet ir piemēroti arī eksportam. Konkursā galvenā balva no bankas Citadele 1000 lati biznesa attīstībai tika pasniegta SIA Bebelva īpašniecei Ritai Stikānei, kas papildus privāto bērnu dārzu vadīšanai, uzsākus ražot ekoloģisku termoapakšveļu bērniem. Biznesa veiksme ir tā, ka darīt to, kas patīk, bērni, vēlme, lielā vēlme izdzīvot Latvijā, nebraukt projām. Jā, un, lielā griba, tā laikam ir biznesa atslēga, jā. Labklājības ministrijas bērnu un ģimenes politikas departamenta direktora Līvija Liepiņa savukārt informēja, ka rīcības plānā, kas balstīts uz pamatnostādēm bērniem piemērota Latvija līdz 2014. Gadam, tiks iekļauti tādi pasākumi kā brīvpusdienu nodrošināšana aizvien lielākam skaitam skolnieku, vietu nodrošināšana bērndārzā ikvienam bērnam, iedzīvotāju ienākumu nodokļa atvieglojuma paaugstināšana par apgādībā esošu personu. Tāpat tiek strādāts pie ģimenei draudzīga komersanta kustības attīstīšanas, lai sekmētu darba un ģimenes dzīves skaņošanas iespējas, mazināt bezdarbu un ģimenes nabadzības risku. Ģimenei draudzīgs komersants paredz, ka uzņēmuma politika ir vērsta draudzīgi pret ģimenēm ar bērniem, un ne tikai pret klientiem, bet arī pret darbiniekiem. Nu, piemēram, pret klientiem tas varētu būt dažādas atlaižu politikas, apkalpošana ārpus rindas, ja atnāk, teiksim, ģimene ar bērniem. Attiecībā uz darbiniekiem tā ir darba vidas pielāgošana, atbilstoši, ņemot vērā arī vecāku intereses, paredzot iespējas būt vecākiem nodarbinātiem nepilnu darbu laiku, paredzot papildus brīvdienas, attālinātās nodarbinātības iespējas, dažādas veselības apdrošināšanas polises vai pakalpojums. Tas ir sastāvdaļas tam, lai komersants šādu statusu varētu saņemt. Kā teica Līvija Liepiņa, aizvien vairāk uzņēmēji vēlas iegūt šādu statusu, jo tas raksturo to kā sociāli atbildīgu iespējamajiem partneriem, un īpaši interesi par to izrādot uzņēmēji, kas darbojas starptautiskos tirgos.